Par Ziemassvētku sajūtas radīšanu tik tiešām rūpējas daudz mūziķi Latvijā. Ar daudzveidīgu repertuāru un koncertu noskaņu iespējams, kādam visīstākā Ziemassvētku sajūta jau ir radusies, iepriekš apmeklējot kādu no koncertiem festivālā Eiropas Ziemassvētki. Šajā mēnesī festivāla laikā ir notikuši jau vairāk koncertu, kuros varējām dzirdēt ģitaristu Kasparu Zemīti kopā ar Rīgas doma Zēnkoru. Un vēl viņiem ir atlikuši divi koncerti, bet pie mums turpmākajās minūtēs Kaspars. Labrīt! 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 Labrīt. Trīs, ja nemaldos, koncerti bijuši Rīga, Ventspils, Dzintari, ja? Kaut kā tā, jā, ja pašam nejūk. Ja? Zin, kā tas tomēr katrs koncerts pietiekam lielu emocionālo gamu varētu radīt. Kādas ir tās bijušas emocijas, ko līdz šim izdevies būt koncertos ar kori kopā? Nu, es teiktu, ka šajā laikā, protams, ka šie koncerti vienmēr ir viņi ļoti pacilājoši. Un šis advent un Ziemassvētku gaidīšanas laiks bija arī tas, nu, kādu mēs ar Mārtiņu Klišānu, kad veidojām programmu, gribējām parādīt. Man jāsaka, ka viss iespaidīgāk tomēr man palicis atmiņā ar koncerts Jāņa baznīcā, jo mūsu koncerta programma sastāvēja no senas Angļu renesanses un jaunas muzikas dziesmu ciklu, ko es pats uzrakstīju ģitārai un korim ar Normanda Beļska vārdiem. Un man liekas, ka nu, baznīcā un visā tajā majestātiskajā akustikā tas noskanēja vislabāk. Bet man, protams, milzīgs prieks par sadarbību ar Domu Zēnu kori, vēl jau vairāk tāpēc, ka mans dēls Jēkabs dzied šajā korī, un man pat bija iespēja nu, ar viņu vienu solo numuru uztaisīt. Tā kā šie koncerti ir, manuprāt, nu, īsti vietā šajā laikā. Un tā kā mums ļoti iepatikās sadarboties, tad īstenībā mēs jau domājot arī uz priekšu. Jau esam vienojušies ar kori, ka arī nākamā gada februārī, kad es stājos pāris koncertus, nu pāris, ne, četrus tādus lielākus koncertus kopā ar saviem ilgadējiem tādiem muzikālajiem draugiem. Arī Rīgas doma Zēnu koris laipni piekrita piedalīties un noteikti kaut kas skaistākais no šīs programmas arī tur skanēs. Ja profesionāli plūstoši pārgājām no bijušajiem koncertiem pienākam agā, bet nu, tas tiešām ir pieminēšanas vērts februāris, nu, nevēl februāris, paša klajā nākšanas mēnesis. Paša? Tieši tā. Es nebija iedomājies, ka es pats esmu nācis klajā. Bet jā, nākamais gads tiešām solās man būt atkal darbīgs un radošs. Un, jo janvāra vidū es izdošu savu nu, otro solo albumu, un ja pirmajā albumā es tā kā, nu, apkopoju tādu garīgo muziku, tad otrajā man tiešām gribējās salikt nu, tiešām to, ko es pats spēlēju, sākot jau ar melanholisko valsi, kur tiešām es ar prieku jau ilgus gadus spēlēju un dažādas vētra klusumā un tumša nakti zaļa zāle. Un, protams, ka tam vajadzēja sekot arī kaut kādiem koncertiem, un tad februārī būs četri koncerti – Gorā, Rīgā Lielajā ģildē, Jelgavā un Cēsīs ar lieliskiem muzikāliem draugiem – Jelgavas kamerorķestrs, Zēnu koris un katrā koncertā arī pa solistam. Gorā – Dalmats Kalniņš, Rīgā – Interes Busvils. Nu, ļoti labs laiks februāris. Tas, pēc svētkiem draugiem būs iespēja sakopot spēkus. Tas nozīmē, ka gada sākumā būs atkal jānāk ciemos pie mums, bet tagad mazliet Ziemassvētku noskaņojumu lūdzu. Jā, nu, protams, ka man gribējās kaut ko, uz ko man vedina vienmēr sadarbība ar Rīgas domu kori.